Ar 12 krēslu iestudējumu jaunajā Rīgas teātrī režisors Alvis Hermanis ir uzņēmies riskantu avantūru, vēl riskantāku nekā man izstāstīt sen zinām anekdoti tā, lai visiem ne tikai būtu interesanti, bet tā šķistu gluži kā pirmoreiz dzirdēta. Dižā kombinātora Ostapa Bendera un viņa kompaņona Kisa Svorabjaņinova dēkām pirmizrādē sakoja Dace Hanžāne. Es atvainojos, ka jums neatrastos kāds papirus. Viņam pavaicāja kāds bezpajumtnieks. Varbūt jums vēl. Atslēga no dzīvokļa iedot, kur nauda glabājas. Šis un neskaitāmi citi teicieni no Odesas ebreju rakstnieku Ilfa un Petrova ironiskā romāna ir pilnībā folklorizējušies un ar tiem sauguši arī slavenās krievu filmas tēli. Tāpēc radīt citus 12 krēslus nozīmē iet pret straumi. Precīzi tā, starp citu jūtos, ka es tās operas tājusu. Tāpēc, ka opera publika arī ir, tā kā pie zobārs, arī viņi visi. Katrs brīnišķīgi zina, kā tam jāizskatās. Man jau ir tagad tāds rūdījums. Ja, kā saka, zoologiskajā dārzā iet pie tīģeriem krātiņā. Izrādes vizuālā koncepcija dzimusi no Žoržu Bizē operas Pērļu zvejnieks smeldzīgās mūzikas. Bet kustību partitūrā Alvis Hermanis eksperimentējis ar 30. Gadu krievu teātra estētiku, kas līdzinās ērmīgu mehānisku lēļu teātrim. Sākotnēji tika pētīta Odesas ebreju ģepšanās stils. Šajā stāstā savies smieklīgais ar smeldzīgo un ikdienišķais ar filozofisko. Ļoti gudrs humors un ļoti pašironisks humors, man tā šķiet, jo nu, man kaut kā tas humors saistās, asociējās uzreiz ar kaut ko tādu, ka viņi smējās paši par sevi. Nu, stāstā paņem tas, ka tā krievu mentalitātes varbūt biltība, muļķība un tajā pašā laikā tā plašā dvēsele. Ja saskatīsiet izrādes finālā paralēles ar jaunā Rīgas teātra sapni par rekonstruētu ēku, tad ziniet, tā nav nejaušība. Dīvota diadēma pārvērtusies teātra salē ar grozāmo skatuvi. Dace Anģāne, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.